Elīna Lidumniece jau skolas laikā sapratusi, ka viņu ļoti interesē un arī labi padodas mācības ķīmijā. Man vienmēr ļoti interesēja, kā strādā, teiksim, lietas, kā molekulas satiekās, kā reaģē. Un tas, nu, teiksim, jau pašā pamatskolā tas bija varbūt vienkāršākā neorganiskā ķīmija vai pat vienkāršākā organiskā ķīmija. Man likās ļoti interesanti, kā mēs varam no mazām molekulām salikt lielas molekulas. Vēlāk studējis ķīmiju un neizbēgam sāku strādāt Latvijas organiskās sintēzes institūtā. Nu pat kā viņa saņēmusi Latvijas zinātņu akadēmijas piešķirto Solomona Hillera vārdu balvu jaunajiem doktoriem, biomedicīnā un jaunu zāļu izstrādē par darbu malārijas enzīmu inhibitoru izveide. Šis ir tas projekts, ko es savā ziņā pārņēmu no sava kolēģa, kurš iepriekš strādāja šajā tēmā. Un tur jau bija neliels iestrādnis, bija atrasts šis te enzīms, kas ir malārijas dzīves ciklā. Ļoti aktuāls, ļoti tā kā, tiksim, malārijai viņš ir ļoti svarīgs, tātad šim šeit slimībai. Un tā nu mēs laika gaitā konstatējām, ka ierobežojot, inhibējot šo enzīmu, mēs varam apstādināt malārijas kā slimības izplatīšanos. Savos pētījumos Elīna izstrādājas potenciālākos inhibitorus, jeb vienkāršiem vārdiem sakot savienojumus, kas deaktivē enzīmu un kurus iespējams nākotnē varētu izmantot malārijas zāļu ražošanai. Elīna ir pelnīti saņēmusi šo atzinību no Zinātņu akadēmijas, jo nu, šis tiešām ir nu, tāds pasaules līmeņa atklājums, kas tika veikts disertācijas ietvaros. Un, nu jā, es domāju, ka šī atzinība arī ļaus Elīnai tālāk motivēs viņu sasniegt jaunu zinātniskās virsotnes. Organiskās sintēzes institūta kolēģi Elīnai gan kā personībai, gan kā zinātniecei velta tikai pozitīvus vārdus. Elīnu mūsu laboratorijā zina pilnīgi visi, jo viņa ir tā, kas rūpējas par reaģentu, materiālu un visu pārējo kārtību un uzskaiti. Tā ka, ja kāds kaut ko nevar atrast, tad vienmēr pirmais cilvēks, kam jautāt, būs Elīna. Un šī rūpība pret detaļām ļoti labi sasaucās arī ar viņas zinātnisko darbību un to, cik rūpīgi viņa strādā un pievērš uzmanību dažādiem sīkumiem, ko citi varētu palaist garām. Elīna ir ļoti zaļa īkšķīši. Viņai ir divas filiāles ar augiem, kas ir nokrautas pilnas palodzes, un viņai ļoti labi sanāk par tiem rūpēties. Uz savu darba vietu Latvijas organiskās sintēzes institūtā Elīna ikdienā nāk ar prieku. Zinātnē aizrauj tas, ka dienas nav vienādas. Ļoti daudz radošuma ikdienā. Un, piemēram, arī vienu to pašu reakciju es varu veikt ļoti dažādos veidos. Un arī dažādas citas transformācijas var veikt dažādos veidos. Un, līdz ar to es ikdienā ļoti daudz uzzinu kaut ko jaunu, pamēģinu ļoti daudz ko jaunu. Un, līdz ar to nekad nav tādas rutīnas. Kā stāsta Elīna, viņa tiešām priecājas par sintēzēm, iegūstot jaunas savienojumus un redzot, kā tie tālāk strādā. Ulds Birziņš, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.